Re, viss ēters ir te! Karš Ukrainā ietekmējis ļoti daudzas nozares, tajā skaitā arī lauksaimniecību. Izskanējušas pat globālas bažas, ka atsevišķus reģionus var piemeklēt bats, jo Āfrikā, piemēram, ir valstis, kas gandrīz pilnībā atkarīgas no Ukrainas un Krievijas kviešu importa. Tikmēr Latvijas lauksaimnieki norāda, ka Krievijas un Baltkrievijas ražotajām izejvielām pēc iespējas ātrāk ir nepieciešams atrast jaunus piegādātājus, lai ražu nemazinātu minerālu mēslu trūkums. Mēs esam sazinājušies ar Kristīnu Casno no Zemnieku saimniecības Rūķi. Labrīt! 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 Mēs runājam aizvadītā nedēļā ar jūsu pārstāvētās arī Zemnieku saimas vadītāju, arī ar nozares ministru, un tur tādas visai atšķirīgas nostājas iezīmējās. Jūras Lazdiņš par minerālu mēsliem runāja, ka turpmākās piegādes, tā bažīgi pagaidām var vērtēt, par vasaru daudz maz skaidrs, tālākais nevisai. Ministrs savukārt norādīja, ka nozarē pamatā nesot problēmu. Ja tādas ir, tad tās arī tiekot risinātas vai atrisinātas. Mēs gribējām dzirdēt jūsu tad praktisko skatu, kā jūs saskatāt, kā ir jūsu vadītajā, jūsu pārstāvētajā nozarē lauksaimniecībā šo. Jā, mēs bijām ļoti pārsteigti, izdzirdot rīta panorāmas sižetu. Brīdī, kad maizes klēts mums deg, mēs sakām, ka mums viss ir kārtībā, un mēs tagad gadu kaut kur orientēsimies. Nu, un ja arī nekur nenorientēsimies, tad mēs ātri ieviesīsim zaļo kursu, kas mums Latvijā esot jāievieš. Un mums ļoti pārsteidza fakts, ka ministrs nav informēts, ka jau pēc 2 mēnešiem, kā tas būtu normālā situācijā, jūnijas, jūlijas, visi Latvijas zemnieki, kā ik gadu nu, plāno, ka būtu iepirkuši rudens mēslojumu. Jo jau augusta sākumā sākās nākamās jaunās ražas sēja, kurā ir absolūti nepieciešams kāli un fosforu mēslojums. Nu, tautā saukts NPK. Tā kā mēs gribētu, nu, mana tā sajūta ir tāda, ka ja jau vakar izēvielu tirgi rudens sējai netika meklēti, nu, ar valsts palīdzību, ar ministra palīdzību, un šodien tie jau nav atrasti, es domāju, ka rīt tas jau būs par vēlu. Tāpēc zemnieki šobrīd ir ļoti nobežījušies par to, kas notiks rudenī un kas notiks nākamajā gadā. Un attiecībā par pavasara sēju un vasaras piebarojumu, nu, tur arī tā informācija ir ļoti dažāda. Vieniem saimniekiem varbūt ir tie 90%, bet es domāju, ka ir arī liela daļa, kuriem nav pat puse. Tā kā vidēji Latvijā, es domāju, tas nodrošinājums ir ap kādiem 70%. Un jau šogad mēs varam principā paredzēt, ka ražas kritums, ņemot vērā piebarojumu neesamību, būs par kādiem nu, 30%. Un tas ir pamatīgs kritums. Un, protams, tajā brīdī, kad mēs runājam, ka Latvija var sevi nodrošināt ar visiem nepieciešamajiem produktiem, šis ir būtisks faktors, kas līdz šim noteikti nav bijis uzsvērts. Un mēs noteikti arī ļoti stingri turpināsim tam sekot līdz, kā atbildīgās amatpersonas risina šo problēmu. Bet sakiet, lūdzu, vai kādi sarežģījumi arī šobrīd jau ir jūtami? Mēs runājam par degvielu, ne tikai par mēslojumu, arī par darba rokām, starp citu. Par darba rokām to jums vairāk noteikti varētu pateikt dārzeņu audzētāji, kuriem tas noteikti ir akūts, piemēram, dārzeņi, ogas, augļi, zemenes un tam līdzīgas lietas, kur iespējams, ka mēs arī varam palīdzēt savukārt mēs Ukraiņai un Ukraiņa savukārt mums šādos jautājumos šo ražu novākt, bet graudkopībā varbūt tas darbu roku trūkums ir nu, mazāk izteikts, ņemot vērā, ka ir pēdējos gados mērķtiecīgi valsts gājusi uz lauksaimniecības mehanizāciju, un tas ir pareizi. Attiecībā par darbu uzsākšanu, jā, zemnieki pavasara darbiem ir gatavi, tādā ziņā, ka ir pirmās zemā starta apjomi un produkcija sagādāta, bet par to, kā tas notiks tālāk, kas būs ar vasaras darbiem un degvielām, par to šobrīd, protams, nekādas jausmas nav. Vēl jau vairāk tāpēc, ka cenas aug ļoti, ļoti strauji, un ielāpiņš, kas paredz tiešmaksājumus izmaksāt nevis rudenī, bet bišķiņ ātrāk, nu, principā situācija nerisina, tikai uzliek tādu nelielu ielāpiņu. Vai jūs no savas puses tādu īsu ceļvedi varētu iedot, kā jūs saskatāt kāda veida palīdzību un kādos aspektos no nozares puses, no nozares ministra puses, tieši lauksaimnieki gaida pašlaik un sagaida drīzumā, kā jau minējāt, tad tam bija jāciek risinātam jau vakar un šodien, lai rīt nebūtu problēmas. Tad ko tad vismaz šodien sākt darīt vajadzētu? Dot skaidru ziņu par to, ka ministrija aktīvi palīd un meklē jaunas izejvielu tirgus mēslojuma piegādēm. Tas droši vien ir pats pirmais. Lai mēs varētu būt droši, ka mums ir jāturpina darbs un jāplāno rudens sēja, un nebūs viss jānoliek uz bremzēm, jo nebūs vienkārši mēslo.